Puķu pots, kurš cilvēkam pašam nav jālaista, kamuflāžas flakons karavīriem Ukrainā. Tie ir vien divi no kopumā vairāk nekā 40 skolēnu mācību uzņēmumu produktiem, ko šodien varēja apskatīt un aptaustīt starptautiskajā skolēnu mācību uzņēmumu festivālā. Skolēna idejas saviem darbiem ir smēlušies no aktualitātēm savu vecāku dzīvē un arī pašlaik svarīgā pasaulē. Stāsta Vita Anstrete. Skolēni no 12 dažādām valstīm, ieskaitot Latviju, šodien atrodas tirdzniecības centrā, kur viņi prezentē un pārdod pašu radītus inovatīvus produktus. Puiši no Nīderlandes uzmeistarojuši šādu laika atskaites taimeri, ko ņemt līdzi uz darbu ofisā. To var uzlādēt līdzīgi kā mobilo telefonu un iestatīt laiku, piemēram, uz 90 minūtēm, lai koncentrētos kādu konkrētu darbu izpildē vai uz īsāku laiku, ko veltīt, piemēram, e-pastiem. So we'll show red. Tikmēr spīdēs sarkanā gaisma, bet kad laiks beigsies, tad iedegsies zaļā gaisma. Un cilvēki jūsu darba telpā skaidri redzēs, ka var nākt pie jums, ka var runāt ar jums. Taču, kamēr deg sarkanā gaisma, jūs neesat pieejams. Ideja radās viņa mammai. Viņa strādā veselības jomā. Viņai ir ļoti daudz klientu un reizēm ir grūtības ar laika plānošanu. Mēs saskatījām problēmu un pateicoties viņai, izveidojām šādu aparātu. Viņa jau to ir izmēģinājusi un pašlaik iesaka arī saviem kolēģiem. Un viņiem tas ļoti patīk. Trīs krāsu pudelītes zaļā, brūnā un melnā krāsā izgudrojuši skolēni no Igaunijas. Ideja par kamuflāžas flakonu radās līdz ar Krievijas sākto karu Ukrainā. Mūsu kolēģis ir militārais entuziasts. Tieši viņam radās šī ideja. Puiši demonstrē, kā tas strādā. Vispirms flakons jāsakrata un tad var pūst. Un tas arī viss. Ja es šobrīd vēlos, tad viņš var blakus uzpūst brūno vai melno krāsu. Te jūs redzat tās pašas krāsas, ko izmanto militārajā dienestā. Ja karavīri to vēlas, viņi var krāsas arī izpludināt un ātrā veidā panākt maskēšanās efektu. Skolēni pat runājuši ar Igaunijas aizsardzības ministru par iespējām savu produktu nosūtīt uz Ukrainu. Tikpat radošas idejas arī skolēniem no Latvijas. Un viena no tām ir automātiskā augu laistīšanas sistēma. Mums ir ūdens konteineris un auga tāds konteineris, un tātad mēs iestatot telefonu aplikācijā laistīšanas biežumu un izlaistā ūdens daudzumu, mēs varam automātiski aplaistīt puķu podu. Šis ir tas mūsu pirmais prototips, ko izveidojam, kas strādā uz vadu. Mums arī ir jaunākais modelis, kurš jau ir uz baterijām, un šeit arī var redzēt mikroshēmu, kā arī, kas tā kā darbina visu to lielo puķu podu. Uzņēmums tāpis Rīgas valsts pirmās ģimnāzijas skolēniem sadarbojoties ar Rīgas tehniskās koledžas kursantu, kurš meistarojas elektroniku. Bet skolēnu radītā mobilā lietotne arī atgādinās, kad būs beidzies ūdens laistīšanai. Idejas novērtē arī konkursa organizatori. Šī pasākuma mērķis ir, lai Latvijas skolēnu mācību uzņēmumi var iegūt starptautisku pieredzi, atrodoties šeit pat Latvijā. Tad kopumā mēs esam atveduši vairāk kā 100 ārzemju skolēnus, kuri tātad ar saviem uzņēmumiem šeit gan tirgosies, gan konkurēs. Vita Anstrete, Olafs Peršovics, Latvijas televīzija.